Labvakar, dāmas un kungi. Labdien, labvakar. Es domāju, ka mums nepieciešams uzsākt. Mani sauc Vigo Šusanskas. Esmu ārlietu, bijušais ārlietu ministrs, tāpat arī bijušais Eiropas Savienības vēstnieks Krievijas federācijā un Afganistānā. Šodien mūsu paneļa diskusijā piedalās ļoti prominenti un izcili eksperti Afganistānas jautājumos. Es ceru, ka Michael McKinley ir nerezidējušais vecākais konsultants, padomnieks, Amerikas programmas vadītājs, kas arī dienēja. Tātad pildījušos pienākumus 2004. 2014. 2016. Gadā Afganistānā Keita Klārka, kas jau 1999. Gadā kā ārvalstu korespondente devās uz Afganistānu un Kabulo, no 2010. Līdz 2013. Gadam, un pašlaik viņa ir līdzdirektore, tātad direktore, un vecākais analītiķis Afganistānas analītiķu tīklā. Džons Manca, NATO, ģenerālsekretāra vietnieks operatīvajās darbībās, un sarunas laikā pirms tam viņš minēja, ka arī bija Kabulā un pildīja NATO organizācijas civila pārstāvis un pašlaik arī pilda NATO iegūto mācību popsavilkumu. Un kā pēdējo, bet nemazāk nozīmīgāko, doktora Eleonora Zeina, Konrāda Adenauera štiftunga, Dienvidrietumu Āzijas reģionālās programmas direktore, jo sevišķi saistībā ar to, ka Eleonora jau pēdējās dienās pirms 15. augusta notikumiem un apvērsuma atradās arī Kabulā. Kāds tad ir lietas stāvoklis pašlaik, ka starptautiskais afgāņu domātājs un ceru, ka viņš turpinās arī tāds būt pēc 20 gadiem par un ar Afganistānu. Mēs atgriež 3 triljoni ASV dolāru ir izmantoti, notērēti, ir miljoniem cilvēku gājis bojā, gan Afganistānā, gan Pakistānā jau pēdējos 20 gados. Tāpat arī demokrātiskā valdība izjuka un 15. augustā atkal šā gada 15. augustā talībi bez jebkādām grūtībām ienāca Kabulā. ASV karaspēka spēku vadītājs 28. septembrī teica sekojušo: spēku izvešana no Afganistānas un cilvēku izvešana no Kabulas bija operatīva veiksme, bet stratēģiska kļūda un neveiksme. Un mums ir jāatcerās, ka talibi bija un paliek un ir un būs teroristu organizācija. Un tāpat arī līdzinieki Al-Qaidam vai līdzgaidnieki Al-Qaidam. Tomēr pretestība savoti paliek un arī, piemēram, daži uzbrukumi šītu kopienā. Šķiet patiesībā, ka radikālā islāma valsts apstrīd talibu rīcību un tāpat arī nosoda, kā arī mērķa, arī šeit tiešo civili iedzīvotājiem mērķētās agresijas kampaņas. Miljoniem afgāņu ir palikuši bez pajumtes, arī bez pārtikas. Līdz 2022. Gadam starptautiskā palīdzība patiesībā ir pilnībā pārtraukta, jo un 1,5 miljardi starptautisko līdzekļu ir iesaldēti Afganistānā. Savukārt ar starptautiskās
palīdzības veidā. Talibu režīms vaino ASV par valsts iznīcināšanu, tās ekonomisko neattīstību un iekarojot valdību un neveidojot iekļaujošu ministru kabinetu, kas nesastāv no ASV sankcijām pakļautām amatpersonām vai personām. Un šobrīd uz Irānu un Pakistānu vairs nav masveida bēgļu plūsmas. G20 vienojās strādāt, lai novērstu, kopīgi strādāt, lai novērstu humanitāro krīzi Afganistānā. Asista palīdzība tiks nodrošināta saskaņā ar Talibu režīmu, bet, protams, formāli tas šādai palīdzībai nepiekrīt un atļauju nav devis. Otkārt, tā kā militārās un citas organizācijas tomēr ANO nodrošinātie palīdzības līdzekļi būs vienīgais veids, kādā veidā palīdzēt afgāņiem Afganistānā. Pilsoniskā sabiedrība, protams, arī ir iznīcināta un ļoti lielas bažas un satraukuma rada tieši sieviešu tiesību pārkāpumu un pilnīga tiesību atcelšana. Ģeopolitiskā situācija reģionā attiecībā uz Afganistānu ir parādījušās divas tendences. Pirmkārt, ietekmes, kā piemēram Turcija, Ķīna un noturēšanas stratēģija, kāda ir Krievijas, Irānas un vairāku citu centrālā Azijas valstu pieeja, bet, diemžēl, par Afganistānas nākotni nav vienotības un vienprātības, vai Afganistāna turpinās palikt nestabila valsts tuvākajos gados. Attiecīgi uz šīs nocēs pievērsīšos mūsu paneļa diskusijas dalībniekiem un kādēļ pēc 20 gadiem pūļu un sviedru Talibu režīms, kas tika padzīts 2002. Gada sākumā, un visas šie nepilnie 20 gadi ir izrādījušies velti. Lūdzu, un tad mēs lūksim Keitu un Eleonoru. Es neko jaunu nepateikšu, jā. Es arī pēdējo vairāku nedēļu laikā esmu apmeklējusi daudzas domnīcas analītiķus un padomniekus, lai noskaidrotu, kas notika ne tā, kur mēs kļūdījāmies. Pirmkārt, mēs uzsākām kampaņu Afganistānā. Mums tiešām nepieciešams pamats, ietvars, lai noskaidrotu, cik lielā mērā katra valsts ir ieinteresēta darboties, kā piemēram ASV politiskās zinātnes pārstāvi, mēs runājam par izdzīvošanas. Daudzi cilvēki nobažās vai nav sajūsmākais šādi te klasificēja dažādas intereses, bet tā bija iejaukšanās interese. Un tā tomēr ir proliferācijas interese un ir būtiski demokrātisko valstu vadītājiem un tautām. Iespējams, šo kampaņu ilgstošā laika periodā nebūs iespējams noturot, ja mēs būsim atbildīgi. Mēs esam atbildīgi mūsu tautu priekšā par šādas ilgstošas vai īstermiņa kampaņas īstenošanu Afganistānā. Un tālāk jāsako ir mērķu nosprašanai, protams, atbilstoši interesēm vai interešu apmēriem, kāda ir valsts, konkrētās valsts uztveres spēja, tāpat arī, kāda ir mītni nodrošinošo valstu interese, kā piemēram Pakistānā vai tāpat arī kā Afganistāna. Nav uzturošas kultūras. Mēs runājam par aprīkojumu militārā ziņā, kuru mēs nodrošinājam Afganistānai, visu līmeņu apmācību, izglītību un kultūru,
kura netika turpināta un uzturēta, un no kuras uzreiz tik ātri atteicās. Brīdinājums cilvēkiem, kas vadīs turpmākās operācijas, būtu nosprost pārāk ambiciozus mērķus, jo, ja mēs nebūsim uzmanīgi, tad dzīves un spēkus pūles, kuras jūs būsiet ieguldījuši un tērējuši tik daudz resursu Afganistānā, ka jūsu spēja izkļūt no turienes ir ārkārtīgi apgrūtināta. Jo, piemēram, mēs esam atbildīgi, mēs aizstāvam arī, cik nozīmīgas investīcijas un ieguldījumi mūsu valstu, mūsu iedzīvotāju, mūsu valdību priekšā, un pēc tam, kad investīcijas ir veiktas, tad mēs atkal prasām vēl papildus resursus, lai šīs investīcijas pasargātu. Un tas ir nepareizs stratēģisks mērķis un veids, kā nonākt pie mērķu sasniegšanas. Tāpat arī vēstījumi. Mēs publiski sakam daudz, gan apvienotās nāciju organizācija, gan atkāpšanās paziņojumi, piemēram, runājot par mūsu mērķiem, kas iespējams bija vai nebija realistiski Afganistānā, kā piemēram cilvēktiesības, pilsoniskās sabiedrības, attīstība un tā tālāk. Bet, kad jūs to sakat, publiski jūs vēl vairāk sarežģāt savu situāciju un liekat sev tos pēc iespējas drīzāk sasniegt, kas nāk ļoti grūti. NATO saglabāja, mēs runājam par visaptvarošu pieju apvienoto nāciju organizācijai, Eiropas Savienībai, NATO darīt to, kas tām bija jādara, nodrošinot ekspertu zināšanas, bet NATO izmantojot stratēģiju, tad mēs bijām visur. Un man ir draugi, kas ir militārās amatpersonas palīdzēja Afganistānas karavīriem, sniedza padomus, bet nebija aizsargspēju stiprināšana. Tāpat arī mums ir jābūt rūpīgiem un uzmanīgiem par mūsu sociālo lietu virzību un virzīšanu. Vissmagākā mācība, ja mēs runājam par sociālo jautājumu risināšanu, mēs spiedām afgāņiem pieņemt politiku, kur 8% viņu militāro un policijas spēku būtu sievietes, bet viņi vispār nebija tam gatavi. Bet mums, kā sponsorējušām tagad atbalsta valstīm, mēs gribējām šīs sievietes ielikt, vai prezaka pasakot, iespējot viņas pildīt noteiktus pienākumus, kur vietēja nebija jau vispār gatavi šādam pagriezienam. Ir mazāki nekā mēs to uzskatām. Tātad konsultēšanas, mentoringa pakalpojumi vai padomus ir daudz grūtāk un sarežģītāk nekā šī virspusējais mērķis. Jo mūsu tautām ir jābūt skaidriem mērķiem un nostājām. Un tā kā Bet tā kā Afganistāna nebija mūsu vitālajās interesēs, tad mēs ilgā termiņā to nevarējām turpināt. Jā, Džon, es, protams, vēlos atgriezties par šo vitālo interešu jautājumu, jo piektais pants tik aktivizēts, līdz ar to tas no acīmredzot bija vitālajās interesēs ASV un sabiedrota vitālajās interesēs. Kate, sakiet lūdzu, vai mēs bijām pilnīgi nerealistiski par saistību ar to, kas bija iespējams, kas nē. Lūdzu. Jums laikam uzlikt uz klusumu mikrofons. Es domāju, ka svarīgākais ir jūs, ASV un partneri, nonāca tur steidzīgi, viņi nezināja, kur viņi nonāk, viņi daudz nezināja par valsti, varbūt
šīs nezināšanas līmenis bija vienkārši apbrīnojams. Viņi strādāja ar tādiem klanu līderiem, kas bija pastrādājuši šo karu noziegumus. Protams, gāz šo režīmu bija vienkārši, bet ko darīt tālāk? Un dažas fundamentālas kļūdas un aplam pieņēmumu par Afganistānu, kas tika veikt, piemēram, bija, ka būs ļoti maza pretošanās bija. Valsts priecājās par Talibanu gāšanu, ja tas nozīmē pilsoņu kara beigas. Ārzemnieks gaidīja 2004. Gadā un pieņēmums, ka bija ASV spēki un CSP centrālā izlaugošanas pārvalde cīnījies ar Talibānu. Un Talibāns vēlējies izveidot politisku partiju. To atļauj 2005. Gadā, bet tik pieņemts, ka tie tik veikti patvaļīgi aresti, tika veikts spīdzināšanas, cilvēki tika nogādāti Guantanamo, desmitiem tūkstoši afgāņi iespējams tika nogādāti. Mēs nezinām precīzi skaitļus. Un, protams, situācija bija tāda, ka jaunie amerikāņi sabiedrotie strādāja kopā ar saimnieks, izmantoja iespēju arestēt savus vecos ienaidniekus. Tas, kas bija tik nežēlīgi un šausmīgi, ka šajos pirmajos gados jūs runājat ar cilvēkiem, kas bija ļoti nelēmīgi par to, kas notika. Un viņi divās pie līderi Kamzara, kas, piemēram, teica tā un tā, te ir vietējais pie policijas vadītājs, kas uzdās vienkārši briesmīgi. Vai jūs lūdzu varat viņu aizstāt? Jūs esat ASV spēks sabiedrotos, un tas nenotika. Un beigās šī pret sākās pretošanās. Tā nebija, tas nebija tā, ka no tās nevarēja izvairīties. Bet cilvēki vienkārši pamanīja šo briesmīgo praksi, tā viņiem vienkārši, viņi to vairs nevarēja sadzīvot. Agrīnos gados cilvēki priecājās par šiem ārzemju spēkiem. Viņi domā, cilvēki domāja, ka ārzemju spēki viņus aizstāvēs no vietējiem komandieriem, kad Talibānu nogāza no varas. Tomēr lielā mērā tas tā nenotika. Līdz ar to jaunā situācija bija vēl sliktāka. Un ārzemju spēku būvēs skolas, kas tiešām nebija vajadzīgs. Viņai vajadzēja pamata drošību. Pāris izņēmumi Britu misija mazārā ziemeļos, kas tiešām ļoti labi strādāja. Viņi nestrādāja kopā ar tiem tā laika līderiem. Viņi ļāva apvienotajām nācijām darīt politisko darbu, un viņi nodarbojas ar drošību uz to, ka tiek nodrošināta. Un kad šīs te grupas nenonāk tomā, tā bija viens no gadījumiem, kad tiek notiek stabilizācija. Bija šī te stabilizācija uz cilvēku vajadzībām. Tas tiešām ir diezgan briesmīga tā situācija kopumā. Un arī šis naudas daudzums, kas tiek iepludināts Afganistānā, kas ļāva visiem cilvēkiem, kas bija pie varas. Atcerieties, pirmajā kabinetā 2/3 bija militāra personas. Šī varas uzurpācija, tās nebija civilpersonas, šie cilvēki pie varas. Un šī ārzemju nauda, kas nonāca valstī, tās viņiem ļāva būt finansiāli neatkarīgiem. Un tas ir viens no iemesliem, kāpēc Afganistānā neizdevās
Jo valdība patiesībā viņiem neatbildēja savai tautai. Piemēram, jūs gleznojat glezno, no perspektīva pašā sākumā ir aplam, tad vienalga, cik skaists ir jūs krās, vai cik labi jūs ainav, bet ja ir fundamentāls problēmas, ir fundamentāls problēmas. Un tieši tāpat arī Afganistānā, ja cilvēki ienāca Afganistānā, viņi domāja, ka viņi varēs valdīt kopā ar cilvēkiem, kas neklausās paši savā tautā, cilvēki tiek vajāti, ne talibāns, bet vietīja, un tad viņi cenšas to visu salabot, pievedot vēl vairāk naudas, cīnoties vēl vairāk, karojot vēl vairāk, un šāda veidā, šāda vēlmi domāšana par to, ko cilvēki domā, un mēs to redzējām 20 gadus, līdz pat 14. augustam. Jā, atpakaļ uz Rīgu. Liels paldies, Kate, par jūsu godīgo un pārliecinošajām piezīmēm un jūsu skatījumu, un mēs par to esam ļoti pateicīgi, un es domāju arī, ka tas rezonēs arī ar citiem novērojumiem. Un tagad es vēlos pārslēgties pie Elinors un Konrāda Adenauer fonda darbu. Kā jūs redzat šo jautājumu no afgāņu skatu punkta? Kā tur tiek raksturot šie rietumu misijas neizdošanās? Es tiešām piekrītu šiem abiem runātājiem, un es vēlos vēl papildināt, dzīvojot Kabulā pēdējos 3 gadus. Pirmām kārtām es varu teikt, jā, saistībā ar uz nācijas celtniecības komponenti. Tā lielā mērā neizdevās dēļ nereālistiskiem mērķiem. Nekad nebija iespējams sasniegt šos mērķus. Bija struktūrāla vājības. Un viena no šīm struktūrālām vājībām bija tāda, ka starptautiskā kopiena kopumā investēja naplamos reformu partneriem. Kēt jau teica, ka mēs runājam ar vietējiem grupu, kaujinieku grupu vadītājiem. Un tad bija reformu partneri bija maza, liberāla Afganistānas diasporas elita, kuriem bija 2-3 pavalstniecības. Un lielākoties tas bija iemesls, ka 15. Augustā Kabula krita pāris stundu laikā, ja viņi jau bija vienojušies par savu izbraukšanu, viņiem patiesībā nebija interešu, paliekoši interešu valstī, un mums, starptautiskajai kopienai, ne tikai talibans uzvarēja militāri, bet vēl rūktāk ir tas, ka viņi pierādījās patiesību savā politiskajā argumentācijā. Viņi vienmēr teica, ka valdība Kabulā ir ielikņi, un viņi kritīs uzreiz tikko, tiks pārtraukt sabiedriskais atbalsts, un to mēs varam mācīties no tā, kā tas varēja būt atšķirīgs. Es domāju, ka viena no svarīgākajiem reformu partneriem, ko mēs neiekļāvām šajos 20 reformu gados, bija liels, reliģisks, sabiedrības reliģiskais vairākums, tas būtu reliģiskās autoritātes, mullas, imami, cilšu vecākie, šie konservatīvie cilvēki, tie netika iekļauti reformu procesā, un iespējams, ka tāpēc sieviešu tiesības, cilvēku tiesības nenoturējās un nekad neieguva leģitimitāti plašākā sabiedrībā. Es domāju, ka tā ir viena no pēdējo 20 gadu struktūrālajiem vājiem vietām. Un otra lieta, Keita jau to pieminēja, ka ļoti daudz naudas nonāca valstī, un tā izveidojās tā, tāda palīdzības ekonomika, kas bija pilnīgi atkarīga no ienākošiem naudas līdzekļiem, tika izveidotas patronāžas korupcijas sistēmas. Tas arī izkropļoja darba tirgu, kā arī sadalīja afgāņu sabiedrību cilvēks, kuriem ir piekļuva pie šīs starptautiskās palīdzības naudas un tanīs, kuriem nebija šī piekļuva. Un tās ir galvenās struktūrālās vāja punkti, kurus es redzu un domājot uz priekšu. Tas tiešām, es nezinu, kāda ir attīstība,
mēs esam ļoti ievainojamā vietā, kad mēs varam censties vienoties par sarkanajām līnijām. Un tagad pie Maikla, ja jūs neiebilstat, runājot par šiem jautājumiem, tiešsaistē, kas saka, sabiedrotie bija Afganistānā daudzas gadus. Kā var būt, ka nebija fundamentāls pārmaiņa, lai pielāgotos realitātei uz vietas? Un tas rezonē, ko Keita un citrunātāji teica, Maikla, pie jums. Liels paldies! Vispirms ļaujiet man pateikt, ka es vēlos pielāgot savus tēzes konferences vispārējai tēmai Eiropa un mainīgā globālā kontekstā. Un jūsu komentārs par debatu vai Afganistāna bija vitāls intereses bija ļoti kritisks, jo tā bija daļa, tanī kā Eiropa, NATO, ASV turpina strādāt. Tāpat es vēlētos atkārtot, ko Kate, Eleanor un Jones teica, tas, ko Jones teica, ka ir plašs konsens, kur bija kļūdas. Tas bija absolūti, un Kate un Eleanor vēl pieklājīgi stāsta par šiem sabiedriskās iesaistīšanas trūkumiem. Ko es iesaku, ka tas nebija tikai realitātes trūkums, tas bija arī tāda kā augstu sagaidāmo mērķu trūkums. Es domāju, ka tā bija pieeja, kurā bija stipras komponents, ideoloģija vadīja pēc 9.11. Mainīt tos, austrums mainīt Irāku, un mēs darbojamies pēc šādām vadlīnijām. Mēs militarizējam mūsu atbildus nācijas veidošanu. Mēs nevaram būt lepni no NATO iesaistīšanas civilā pārbūvē, jo pieredze rāda, ka militāro iesaista attīstībā tikai padara lietas sarežģītākas un ļoti lielā mērā arī samazina palīdzības sniedzēju sniegumu un daudz nesasniedz. Un NATO tika iesaistīts piektā pandēļa, un tas bija terorisms ASV, un Afganistāna izmantoja kā drošu patvērumu. Ir nepieciešami 10 gadi, lai atklātu Bin Lādeni. Un tad mēs izlēmām pārveidot tuvos austrumus, iekarojot Irāku. Patiesībā tajā brīdī NATO un ASV bija jāizvērtē, ko tie dara Afganistānā, jo nācijas tautas atjaunošana un sistēmas izveidošana vairs nedarbojas. Tāpat mēs tiešām sev samelojām gadu pēc gada, ka mēs veiksmīgi veidojam un apmācam drošības spēkus, tiesības sagājušās spēkus Afganistānā, bet tie arī palīdzība, un mums nevajadzētu pārāk zemu novērtēt to, kas tika darīts izglītības ziņā, meitenēm, brīvā prese, sieviešu tiesības, bet galu galā mēs neradījām šos labos vadītājus. Mēs visu darījām otrādi. Miljoniem, miljardiem ASV gadu pēc gada un ieguldījām arvien vairāk. Un pēdējo mēnešu laikā mēs redzam, ka Afganistānā ir pierādījumi tiem, ka ir bijušais aizsardzības ministrs sāka stāstīt, cik slikti viss patiesībā bija. Un mēs atzinām, bet tomēr nepieciešams ir daudz pārdomu, lai virzītos uz priekšu. Un tas bija pārsteigts. Ja
1915. Pantu ģenerālās asamblejas jaunākajā sapulcē un kopsapulcē pēc diviem mēnešiem, divus mēnešus vēlāk, notika 14. 15. augusta notikumi. Jāveic ļoti vispusīga novērtēšana. Es, kad vadīju Eiropas Savienības misiju 2000. Gadu sākumā, tad veidot neatkarīgi no NATO drošības pilāru, NATO ietvaros mums ir pamatu pamati. Nepieciešams koncentrēties uz īstajiem izaicinājumiem. Pirmkārt, Eiropā tas ir vidusjūras jautājums, Krievijas jautājums, un tāpat arī migrācijas jautājumi, bet koncentrējot mūsu jautājumi, ir jārisina pašiem savās mājās. Un pieņemot ASV, pieņemot, ka NATO ASV ir vadošais partneris, rast citus veidus, risināt jautājumus un nebūt spiediena aizgrābtiem un ievērot pragmatisku pieeju, jo daudz akūtākas ir klimata pārmaiņu jautājumi, problēmas. Un ar noslēgumā vēlētos minēt, ka neveiksmes Afganistānā ir paudžu ilgas, jo kombinācija ar tiem notikumiem un attīstību un starptautisku organizāciju un konkrētu valstu darbību Irākā mērķi ir vienkārši nesasniedzami, jo mūsu pieeja sākotnēji nebija pareiza. Liels paldies pēc tik ļoti kritiska novērtējuma. Es nedzirdēju ne vārda. Miera. Izlīgums. Neviens nerunāja par sarunu vešanu ar talibu režīmu. Sakiet lūdzu, vai ja ASV būtu uzsākuši sarunas 2000 ar nu jau mirušu aizgājušo aizsaulē profesoru mēs runājam par kurš centās tiešām atbalstīt sarunu uzsākšanu ar talibu režīmu, bet Vašingtona, diemžēl, neguma atbalsta. Bet, John, kā jūs domājat? Ja sarunas būtu uzsākt, kad 2010. 2012. Gadā NATO un ASV uzsāktu, es domāju, ka daudzi Keita varētu piekrist. To uzskata par grēku, tātad padoties vai uzsākt sarunas. Tātad talibu režīms mēģināja padoties, bet ASV šo padošanos nepieņēma. Un talibi bija spiesti doties kalnos un aizbēgt, lai turpinātu savus politiskos plānus. Bet miera procesa laikā šāda ideja bija parādījusies, bet nedomāju, ka mūsu militārās klātbūtnes intensīvākajā posmā tas pat nebija apspriests. Kas būtu, ja būtu vardarbības iejaukšanās, nebija korelācijas starp miera nodrošināšanu un klātesošo bruņoto spēku skaitlisko izteiksmi. Varbūt viss būtu sanācis savādāk un valdība Afganistānā būtu daudz spējīgāka. Kad ASV nolēma vest sarunas pirms diviem gadiem ar talibu režīmu, ar talibiem, mēs visi centāmies atrisināt konfliktu, bet tas nebija pašu afgāņu vadīts process. Keita, vai varu lūgt jūsu viedokli? Vai lietas būtu, notikumi būtu notikuši savādāk? Jā, es vai būtu uzsākuši agrāk sarunu vešanu ar talibiem 2018.
Pat ne, ne, vajājot talibus varētu un tā kā šeit tātad sabotāža un dažādai vardarbība, cilvēks piedzināšana, cietinieks piedzimināšana 2004. Gadā iespējams mātenu, kas bija Lielbritānijas vēstnieks. Tobrīd es strādāju BBC un viņi jautāja, ko būtu jādara. Tad nepieciešams ir arī, kas tāpat arī politiskos spēkos, kad talibi centās dibināt savu politisko partiju un to reģistrēt, un tas tika pilnībā noraidīts. Bija, patiesībā bija viņu iekļaušana sarunās, reformu apspriešanā un tā tālāk. Kad padomju vara aizgāja prom no Afganistānas, viņi pamatā ASV spēki vairāk, ka pat, manuprāt, 20 minūšu laikā devās prom. Un tas varētu būt... NFS ziņoja par aktīvu aizsardzību, tātad talibi konsolidēja savus spēkus pēdējā gada laikā, visa gada laikā. Es varētu turpināt, daudz kas nebija pamanīts. Tiešām tas veicinājas, tātad vaināja esošo režīmu, esošo valdību tās nespēju un stiprināja talibus. Maikl, kāds ir jūsu viedoklis? Es pilnībā piekrītu iepriekšējo divu runātāju. Tātad miera procesa 2014. 16. 18. Gadā. Un kā Keita pareizi minēja, talibi izdzīvoja vajāšanu. Un mums tiešām mēs patēr tik lielu bruņoto spēku klātbūtni 20 gadu laikā. 2013. Gadā talibi atkal sāka atgūt savas teritorijas. 2010., 2012., 15., 16. Gadā viņu sākotnējais rēķis bija atgūt varu. Iespējams, ka bija interesēta vest sarunas ar Afganistānas valdību. Domāju, tā kā mēs tās teroristu organizācija, patiesībā tā ir diemžēl arī nacionālā un politiska organizācija, un 20 gadu laikā mēs esam ignorējuši šo faktu, bet iespējams 2015. 16. Gadā tomēr nonācām pie izpratnes, ka tā nav tikai teroristu organizācija, bet arī ir politiska un iekšzemes organizācija. Vēstnieks Kalza, manuprāt, bija prezidents Trumps draudēja Afganistānai no viena mēneša līdz otram, no novembra līdz decembrim, līdz pat vēlēšanām. Un Amerikas sarunu vedēji ar Džona Millera atbalstu un arī pārstāvi no drošības padomes, lai censtos panākt vienošanos vismaz par laika ietvaru un Afgāņu, Afganistānas valdībai atrast veidu, kā mobilizēt spēkus un stiprināt savu noturību. Mēs nevaram ignorēt politisko Vašingtonas attieksmi, kas mazināja miera, pamiera un miera noslēgšanguma vai sarunu vešanu ar talibiem, izvedot
ASV bruņotos spēkus no Afganistānas, kāda ir reģiona ietekme Afganistāna? Domāju, ka mūsu stāsts ar Afganistānu nav galā, bet, diemžēl, nākotnē citi aktieri vai spēlētāji vai iesaistītās puses šo scenāriju, protams, saplēsīs. Un tādas vitālās intereses, tuvākās valstis, tātad kaimiņu valstis, jebkura konflikta situācijā ir nogaidošā situācijā un stāvoklī, tātad savstarpēja tirzniecība, resursu vadība, migrācija un daudzi citi jautājumi. Nākotnē mūsu iesaistē un mūsu nozīme, kā arī instrumenti veikt jebkādu ietekmi, izdarīt jebkādu ietekmi Afganistānai mazinās, un jebkura iesaistītā puse mums vēl ir, tas varētu būt viena režīma terors attiecībā pret citiem, līdz pat augstā kara stāvoklim. Manuprāt, mums ir tiešām no šīs prizmas jāvarās uz Afganistānu un jāsacina, kāds būs rezultāts. Manuprāt, vēl nav skaidrs jaunās talību valdības ārlietu virziens, vai tā būs monarhija, sekulāra, modžahēdu vai talibu. Viņi vēlas daudzpusīgas ārējās attiecības, lai saglabātu savu neatkarību. Talibi, ar ko viņi to darīs kopā, ar ko veidos alianses, par to nav skaidrības. Protams, lielais jautājums vietējiem afgāņiem, kuri bija spiesti aizmukt no Afganistānas, viņus kas palīdzēs aizsargāt minoritātes un tieši sieviešu tiesības. Daudzi mani paziņas tic un tātad G20 un Eiropas Savienība iegulda tātad nodrošina starptautisko palīdzību. Vai apvienoto nāciju organizācija var ieņemt būtiskāku lomu, pozicionēt sevi kā starpnieku un kaut kādā veidā koordinēt sviras, kādas ir Eiropas Savienībā, piemēram, finanšu atbalsta ziņā? Abiem jums, bet lūdzu, Keita pirmā. Es nezinu, vai šī būs stabila valdība. Tā ir ļoti šauri pārstāvēta, un tautsaimniecība ir bankrutējusi vai gandrīz iznīcināta. Tad militāriem spēkiem tika tērēts, tad atbalstīja afgāņu drošības spēkus, un humanitārā palīdzība Afganistāna importē 8 reizes vairāk nekā eksportē, tātad degviela, rīsi, graudi, nu pamata produkti, pamata lietas, jo sevišķi ar ASV dolāru ekonomika ir drausmīgi cietusi, un tā nav humanitāra krīze, ja mēs runājam par viena no 20 ģimenēm ir pietiekami uztura, tā ir ekonomiskā katastrofa, un es neesmu droša, ka talībi vispār saprot mērogu, kas tika zaudēts viņiem pārņemot varu, un arī viņiem, es neesmu droša, ja mēs runājam par virzību uz priekšu, mums jāatcerās, patiesībā var vēl kļūt sliktāk. Vismaz meitenes iet skola, tad šāda laicīgā izglītība būtu pieņemama, ka tā netiek aizliegta.
to vajadzētu varēt sasniegt. Bet tas, ka rietumu varas pārstāvi var viņiem strādāt, es domāju, ka situācija var vēl pasliktināt, varbūt pretestība dažādās jomās, ka vietējā tie komandieri paņem var. Un es domāju, ka tas, kā rietumi 2000, kopš 2001. Gada uzdās, ir tieši tāpat, kā Talibans uzdās. Viņi domā, ka viņiem ir vara, un ka viņiem ir šī dieva dāvinātā uzvara. Viņi var atriepties saviem ienaidniekiem, viņiem nevajag valdībā cilvēks, kas viņiem nepatīk. Tas ir ceļš uz problēmām. Paldies, Kate. Es vēlos arī uzaicināt jautājumus no auditorijas. No zāles, lūdzu. Bet es tāpat vēlētos arī John un Michael lūgt īsti izteikties par vai apvienotajām nācijām varētu būt loma šeit. Jā, paldies, ka es varu uzdot jautājumu. Jautājums būs Johnam, kuram uzdevums ir vadīt šo mācību konsolidēšanas procesu saistībā ar Afganistānu. Es strādāju Afganistānas Pakistānas grupā. Es pielaidu jebkuru iespējamo kļūdu. Es domāju, ka 2010. Gadā mēs uzvaram. 2010. Gada novembrī es redzēju, ka afgāņu spēki bija ļoti sekmīgi, un es neticēju tam, ko es redzu. Es domāju, ka mums bija pareizais modelis, un man tiešām bija, tā tas nebija. Un es domāju, ka es varu piedot cilvēkiem, kas veica aplams pieņēmumus, jo tieši tāpat arī es to izdarīju. Bet mani interesē process, kādā veidā, ko jūs kas notiks tālāk? Vai kas mums palīdzēs? Tad tas ir par to ir mans jautājums. Ar ko šis process beigsies? Pavisam ātri. Šī procesa mērķis ik viens, piemēram, tā kā mans draugs Bens, skatās uz kļūdām. Pats svarīgākais ir skatīties nākotnē. Ir šī misija Irākā, kur tiek iekļauti jau daudz, ko mēs esam iemācījušies Afganistānā. Ir maza klātbūtne. Mēs veicam kapacitātes veidošanu kopā ar armiju. Mēs atļaujām Eiropas Savienībai strādāt ar iekšlietu ministriju. Mēs nenodarbojamies ar valsts pārvaldību. Un vēl es teiktu un teicu to sabiedrotiem, ka Irāk ir būtiskās Eiropiešu interesēs. Mums ir nepieciešams mērām ietekme. Tas, ko Bens teica, kādā veidā to darīt, mēs iesaistam eksperts un pirms pāris nedēļām mēs iesaistam cilvēks. Cilvēki ir ļoti godīgi un NATO štābā tiek. Tas tiešām nav vienkārši darbs un iespējams, ka tas varbūt būs tāds kontroversiālāks nekā tas ir NATO, jo tas būs priekšsēdētājs ziņojums, ko es sagatavošu. Mums ir nepieciešama alianses vienotība un skatīties uz priekšu. Tas nebūs sodīt par alianses sodīšanu. Vai ir citi jautājumi auditorijā? Varbūt es tagad varētu Elinai uzdot jautājumu. Jūs teicāt, un es pilnībā jums piekrītu, ka Afganistānas stāsts nav beidzies. Tur ir 40 miljoni cilvēki, kas dzīvo badā un ļoti grūtos apstākļos. Ko darīt?
Ko dalība valsts var darīt? Kopvienas nācijas var darīt? Jūs jautājat par civilās sabiedrības iesaistīšanos. Es teicu, ka no valdības, Vācijas valdības puses mūsu organizācijas strādā no šīs puses. Jauna Vācijas valdība tikai tiek veidot, bet retorika ir tāda, ka mēs vēlamies turpināt sadarboties. Ne no mūsu puses, ja mēs esam politiska organizācija, bet viņi vēlas turpināt noteiktos apstākļos. Viena svarīga lieta ir tā, ka internacionālās organizācijas, piemēram, gan humanitāras, gan citas, paliek valstī kā sargsuņi. Pat, ja viņas nevar daudz izdarīt, to tomēr nevajag novērtēt par mazu. Pat, ja ir tikai viena starptautiska persona, tas jau kalpo, ka sargsuņu funkcijas veikšana, šīs mazāka klātbūtne, kas arī ļauj sekot Talibāna solījumiem. Viņi apsolīja, ka viņi ir ievēros cilvēku tiesības, pamat cilvēku tiesības. Viņi solīja, ka meitenes var doties uz skolu, var apmeklēt skolu, un mums tam ir jāsako, vai viņi pilda savus solījumus un jāsniedz informāciju par to, kas notiek valstī, ja šobrīd saziņas līdzekļi ir kļuvuši pa mērķi un ir jānogādā informācija ārpus valsts. Paldies, Maikl. Vai es varētu uzaicināt jums sniegt Vašingtons vai jūsu personisko viedokļu? Mums teica, ka Talibans bija un būs terorista organizācija. Viņiem joprojām notiek sadarbība ar Al-Qaeda. Tādī pat laikā mēs redzam, ka kad Taliban režīms tiek izaicināts, ko Amerikas Savienotās valsts un NATO, kas tām jādara, lai izvairītos, ka Afganistāna atkal nekļūst, kas apdraud amerikāņu vai sabiedroto intereses. Pirmā lieta, par ko es vēlos runāt, mums nevajag nevērtēt par augstu mūsu ietekmi vai iespējas ietekmēt situāciju. Un apvienotā nācija deklarācija, palīdzības, solījumi, diplomatiskā iesaistināšana. Ir notikušas vairākas vizītes, kur tiek apmeklēti uz vizītes uz Dohu, uz Maskavu, Ķīnu. Talibans ir nolēms mainīt savu uzvedību, un tā ir ļoti vāja valdība, un šobrīd jautājums ir, ko tam darīt, un iespējams, ka tur ir kādas iespējas ar viņiem sastrādāties. Vēl svarīgāk ir, ka Krievija, Ķīna, Pakistāna, Līča valsts tās neatzīsta Talibāna valdību, un muslim ministri plāno apmeklēt Kabilu, lai ietekmēt, kā Talibans pēc pārvalde. Ja kāds vēlas sekot, cik ilgi valdības var palikt pie varas ekonomiskā sabrukuma apstākļos, var pastīties uz Sīriju vai, piemēram, Kongo. Mums ir jābūt realistiskiem un jācer, ka Talibans veiks citu aprēķinu par to, kas dar viņiem. Runājot par terorismu un drošu patvērumu, es domāju, ka šis arguments ir pārspīlēts, ka Afganistāna atkal būs nepārvaldīta valsts. Lielākais apdraudējums ir Islama valsts. Un tas bija Ziemeļ-Irāka, Ziemeļ-Sīrija, kur tika pārņemta teritoriāla kontrola, miljonas cilvēku tika kontrolēta, un tur bija nepieciešama militāra reakcija. Un ja mēs skatāmies, kas notiek Al-Šabābu Somālijā vai Al-Qaeda vai Islāma valsts Ziemeļ-Āfrikā, tam nekam nav saistības ar Afganistānu. Kad mēs skatāmies uz Afganistānu, mēs jau esam
izlēmuši, kā mēs reaģēsim Jemenā, citās vietās, Arābu pussalā, Ziemeļsīrijā, bet mums nav karaspēka klātbūtne. Mēs nevaram izmantot tūkstošiem lielu karaspēku. Tieši tāpat mums jārīkojas Afganistānā. Es domāju, ka Afgāni ilgi domās, pirms viņi izlēmi sniegt palīdzību Al-Qaeda vai citām grupām, iespējams, ka to patroni kā Ķīna vai Krievija ir būtu satraukt par šādu izvēli, kad tur ir atkal bet islama valsts. Šobrīd ir lielākais apdraudējums Talibānam. Paldies, Maikl. Un tagad par reģionālo dinamiku. Ik viens pieļauj kļūdus, bet ko Zals darīja, un es abrīnoju viņu par to, ka viņš tiešām centās veidot reģionālu konsensus. Jā, tas nebija ideāls, bet fakts, kā Maikls jau teica, ka neviena no kaimiņu valstīm nav atzinusi Talibanu. Es teiktu, ka tās ir viņa pūļu sasniegums Ķīnā, SV, Krievija un arī Eiropieši, kas palīdz veidot reģionālu konsensus ar Pakistānu un dažos gadījumos arī ar Irānu. Bet ar visu to mums ir pusotra minūte un bija pāris jautājumi. Viens ASV, viens Eiropai un es uzdošu arī Eiropiešiem un Amerikaņiem pavisam īsi. Kāds būtu secinājums, kas jāizdara Eiropiešiem? Vai jāuzņemas lielāka atbildība, kad mēs redzam, kā ASV atkāpjas no Afganistānas? Kāds pieminēja Eiropas strateģisko autonomiju? Vai kā jūs domājat, Džan? Sākotnējais izaicinājums ir, ka mēs nodrošinām afgāņu cilvēku vajadzības. Es domāju, ka Eiropas Savienība, mēs varam ievērot demokrātijas stingru līniju par sieviešu tiesībām, piemēram, bet vienā brīdī mums ir jābūt pragmatiskiem un jādomā par to, lai nebūtu pārāk, lai cilvēki neciest no bada, jāpalīdz. Tāpēc es domāju, ka jā, Eiropiem ir jāpalielina palīdzību un viņiem ir jāsniedz šie palīdzību par to, ko darīt ar tālāk un kāds izties Talibanu valdību. Ar šo mums ir 4 sekundes, pirms mēs beidzam šo sesiju. Es tiešām vēlos pateikt paneļa dalībniekiem, Keitenim no Londonas, ja? Maikls no Kolumbijas apgabala, Elinor un Džons šeit. Ir grūti, ja nesarežģīti mums pārstrādāt visu šo informāciju par tiem, kas strādāja Afganistānā, bet es domāju, ka tas ir mūsu pienākums nepamest Afganistānu un atrast veidu un ietekmi turpināt virzīt, lai Talibans veidot iekļaujošāku un atvērtāku pārvaldības praksi. Vēlreiz liels paldies!